uz kādu citu scenāriju jūs tad mudināt skatīties? Ir tikai viens scenārijs, un tas ir iet runāt ar apvienoto sarakstu un Nacionālo apvienību. Nu, gājāt jau apvienotais saraksts vakar diezgan cieti pateicis, mēs Nacionālā apvienība te vēl esmu jau to teicis publiski, es uzskatu, tas jādara premjerai kopā ar satiksmes ministru, tam jādzētu būt arī finanšu ministram, ir jāsniedz atbildes uz šiem jautājumiem, un arī apvienotās sarakstu Nacionālās apvienības deputātiem ir jāuzņemās atbildību par šo jautājumu. Jebkura minūte, kuru mēs turpinām pavadīt sarunās ar ZZS par šo jautājumu, manuprāt, jau šobrīd ir laika tērēšana. Cik tālu jūs redzat līdzīgi vai atšķirīgi? Nē, te sākās tās futbols. Jā. Pro vienmēr uzskata, ka kādam citam kaut kas ir jādara, un tas ir nokaitinājis ZZS. Un ZZS savukārt prasa Pro kaut ko, un Pro saka, nē, jums jāiet un jādara. Un es domāju, te parādās tā mūsu koalīcijas problēma, ka Pro reizē mēdz uzvesties tā, ka viņi visu dara pareizi, un vainīgi ir visi citi, un tas, manuprāt, es saprotu, un es kaut kur arī tāpēc vakar gāju līdzi arī satiksmes ministram uz ZZS frakciju, lai nebūtu tā, ka sāktos šis futbols. Nacionālā apvienība negrib būt vienīgie, kas bez ZZS ir gatavi atbalstīt Air Baltica. Viņi grib saprast, kas vispirms notiek koalīcijā, un tā ir normāla viņu reakcija. Es saprotot arī rakstot šo tvītu, ka es teicu, varbūt koalīcija ir beigusies, tad ir jādomā, kas ir citi partneri, kas ir gatavi domāt valstiski. Jaunā vienotība, protams, vienmēr var norādīt uz to, ka partneri pie visa ir vainīgi, bet šajā gadījumā es jau pēdējo pusgadā esmu runājis par to, ka ZZS ir kļuvusi par neprognozējumu spēku šajā koalīcijā kopš Stambulas konvencijas, un es esmu vienmēr teicis par to, ka agri vai vēlu pienāks brīdis, kad mēs maksāsim par to.